Ļoti rūpīgi gatavojamies šai spēlē. Jā, varu pateikt to, ka puiši maleši. Galvenokārt tāpēc, ka izpildīja trenera galvenos uzdevumus. Mums bija uzdevums ātri iesistot vārtus, kas mums izdevās. Izdevās mums otrus iesist. Otrajā puslaikā mazliet spēle izlīdzinājās, jo dabūja Antons Petrovs otro dzeltenu kartiņu sarkanā. Jā, un, bet kopumā pozitīvi un labs rezultāts, 3 punkti, par ko mēs ļoti priecājamies.